Re, viss ēters ir te! Telniecei Andai Poikānei patīk neierobežot sevi noteikti žanra robežās. Izstādē Visuma mešs eksponēti mākslinieces lielformāta zīmējumi. Savukārt stikla mākslinieces Martas Ģibietes radošo rokrakstu izceļ šķietami pītas stikla skulptūras. Abu mākslinieču kopīgo radošo piedzīvojumu veidojusi vizuālā stāsta līdzautore – dizainere Margarita Budze. Šajos zīmējumos vienkārši drīzāk no tušas un no bezveidīga ūdens, masas ir kaut kas, kas veidojas kā tēls, un es domāju, ka tas pietuvinās manai dzīves varbūt uztverē par to, ka mēs šos tēlus pietuvinām caur savu apzināšanos un iztēli. Andis Poikāns darbi tapuši kā zvaigžņu kartes, kas palīdz orientēties tālā ceļā. Šajā zvaigžņu kartē man radās atmiņas par to, ka, ja tev vajag dziedināties, tad bieži vien izmantoju zilo papīru un krītu. Un es domāju, kā es varētu atstāt saviem tā kā, draugiem un kaut kādu iespēju, tā kā, saglabāt šo. Savukārt Martas Ģibietes stikla skulptūras tēlus veido mazu detaļu rūpīgs pinums. Izmantojot tādas krāsas un tos gleznojumus un tādas birdinājumus, un tādas varbūt netik kontrolētas gleznojumus, cik vairāk ļaujoties tādām impulsiem un emocijām un skatoties un vēroties, kā tā krāsa tur birst vai tek. Un tas atkal savukārt ļoti interesanti saskan ar Andas tām mazajām detaļām arī manos darbos. Zvaigžņu kartes un stikla pinuma skulptūras izstādē Visuma meša kultūras centrā Siguldas Devonas skatāms līdz februāra beigām. Līga Gaigala un Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.